Sandra, nu pat trāpīgi piebilda, Kristīna Opolais ir visu uzmanības centrā, tāpēc, ka mūsu opera zvaigzne ir parūpējusies par vēsturisku sasniegumu. Viņa vienas diennakts laikā Ņujorkas Metropolitan Opera teātrī ir debitējusi divos iestudējumos vadošajās lomās, kas tāds opera teātris 131 gadu senajā vēsturē vēl nebija pieredzēts. Ar debiju Čočo Sanas lomā Pučīnī operā Madame Butterfly Kristīna Opolais spīdoši noslēdza piektdienas vakaru, taču jau sestdienas agrā rītā viņu pamodināja Ņujorkas Metropolitan operas vadītāja Pītera Gelba zvans, un viņš lūdza solisti aizstāt sasirgušo Anitu Hartigu Mimī lomā Pučīnī operā Bohēma jau sestdienas pēcpusdienā. Turklāt izrādes tiešraidi ieplānota pārraidīt pasaules kinoteātros, tā kā šo lomu Kristīna pēdējo reizi bija izpildījusi pirms gada soliste sākumā piedāvājumu noraidīja, bet pēc tam nolēma piekrist. Kristīnas uzstāšanos vēroja ne tikai 4000 skatītāji Metropolitan operā, bet arī apmēram 92000 skatītāji Ziemeļamerikā un 110000 vēl 32 valstu kinoteātros. Ir jābūt izcilām darbaspējām un profesionālismam sevi koncentrēt, kam tik pēkšņi. Kristīna Opolais ir paveikusi to, ko ne katra pasaules operas zvaigzne atļautos. Pati soliste uzskata, ka tas bijis liktenis un joprojām nespēja aptvert, ka notikušais bijis realitāte.